cenšamies katram produktam piemeklēt attiecīgo klientu, lai viņš zinātu, ka viņš šeit var viņu iegūt tad, kad viņam viņš ir nepieciešams. Jo bieži vien ir tā, ka arī tas produkts nav vajadzīgs turēt uz vietas. Tikai attiecīgā laikā, kad viņš viņu paziņo, kad viņam beidzies iepriekšējais, mēs viņam piegādājam, jau var teikt, kā no riteņiem. Gribu minēt tieši visu filtru. Atkal nav tikai auto, moto vai traktori. Bet ir visādi industriālām tehnikām, moto, kuģiem, arī tādām lietām. Ļoti būtiska nozīme ir, kā jau tagad pie mums runā, kad vajag visu zaļu. Tātad mēs domājam arī par to, kā ir kopšanas līdzekļi ne tikai atkal par tehniku, bet kaut vai sabiedriskos uzņēmumos, grīdas, flīzes un tam līdzīgi ir tāda ķīmija pieejama. No Vācijas piedāvājam banneri, akumulātors, kūri. Ļoti bieži pēdējā laikā ir sastopami oriģināli detaļās jaunajām tehnikām. Tik daudz filtru, es domāju, ka saldūna nekur nestāv uz vietas dažādības ziņā. Un tas pats ir par izlējamām eļām. Es domāju, ka diez vai šajā reģionā ir vēl kāda vieta, kur tik daudz vienlaicīgi ir iespējams dažādos produktus iegādāties uzreiz. Galvenais uzsvars ir uz to, ka vienu vietu ir pieejams tik dažādu daudzumu produktu, ka, teiksim, viens zemnieks ienākot pie mums var dabūt produktus gan savai tehnikai, gan mājai, gan privāta auto. Un tā tālāk, ieskaitot motociklus, motorlaivas, kvadraciklus un sniega motociklus, visā, vārdu sakot, visiem tiem mēs varam piegādāt visu.